Jēkabpilī jau 6 gadus darbojas biedrība bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām Cerību sala. Biedrības dibinātāja un vadītāja ir Aija Kvēpiņa, kura daudz apbrīno viņas neizmērojami lielās enerģijas un gribas spēka dēļ. Aktīvā sieviete atrod laiku projektu rakstīšanai, pasākumu organizēšanai un rūpēm par aptuveni 40 biedrības biedriem, ne uz brīdi neizmirstot par savu mazdēlu Kasparu, kuram arī jau kopš dzimšanas ir smaga slimība. Kas tas ir tāds? Kas ar paldīti? Apelsīns ir, jā? Apelsīns. Jēkabpilietē Aija Kvēpiņa ikdienu strādā ar bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Daudziem ir ļoti smagas slimības, kas ietekmē gan kustības, gan prāta darbību. Lai viņiem kļūtu labāk, nepieciešami dažādi tehniskie palīglīdzekļi un ilgstošs un aktīvs darbs. Jēkabpilī šādu iespēju nodrošina biedrība Cerību sala, kas apvieno 40 cilvēkus ar īpašām vajadzībām, gan no Jēkabpils pilsētas, gan apkārtējiem novadiem. Viņu vidū ir ne tikai bērni un jaunieši, bet arī pieaugušie, tomēr biedrības vadītājai Aijai Kvēpiņai, viņi visi ir kā bērni, aprūpējami un sargājami. Biedrības dibināšana Aijai bija drīzāk nepieciešamība, nevis izvēle. Pats sākums ļoti, ļoti smags. Piedzimām meitai bērniņš ar īpašām vajadzībām. Tas bija tālais 88. Gads, kad tai laikā invalīdi nemaz nebija vēl. Nekur nekāda atbalsta, neviens neko neskaidro, paši meklējām, darījām. Nu, visu iespējamo. Nu, un tad kontaktējāmies, dzirdējām, kad ir Velku biedrība Rīgā, un nolēmu sazināties ar Velku biedrību. Viņa mūs ļoti laipni uzņēma, zināja, kas pastāstīja pa diagnozi, pa savām vispār vajadzībām un pa visu. Nu, un pēc tādam neilga brītiņa viņa man piedāvāja aizbraukt uz Somiju pieredzes apmaiņām. Somijā Aija saprata, ka kaut kas jādara, lai palīdzētu ne tikai mazdēlam, bet arī citiem bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Tā 2001. Gadā tapa vecāku atbalsta grupa. Bija ļoti grūti, jo mēs bijām tāda atbalsta grupa. Mums nebija savu telpu ar pašvaldības atļauju. Mums atļauja dienas centrā tikties svētdienās, lai mēs netraucētu dienas centra darbu. Mēs tikāmies tikai svētdienās. Nebija ne naudiņas, neko mēs nevienam pasākumam, absolūti nekā. Kamēr radās domas, nu jau saradās, esam apauguši, nu jau ir vairāk to biedru. Nolēmām, mēs trīs Karakucēlla, Bulāne Alda, un es nolēmām, tā tālāk nevar. Mums tomēr kaut ko vajag arī savu. Tā 2009. Gadā nolēmām, jādibina tomēr ir biedrība. Iespēja rakstīt projektus un piesaistīt līdzekļus ļāva Aijai Kvēpiņai attīstīt biedrību diezgan strauji. Nu jau 4 gadus Cerību sala ir sabiedriskā labuma biedrība. Tā nodrošina cilvēkiem ar īpašām vajadzībām nevien dažādus pasākumus, bet arī iespēju ikdienā strādāt ar dažādiem palīglīdzekļiem, kas uzlabo veselību, piemēram motomedu, kas paredzēts kāju un arī roku kustību attīstīšanai. Ar sponsoru atbalstu izveidota Montessori istaba, kur ir visi nepieciešamie materiāli, lai bērni varētu attīstīt domāšanu, valodu, kustību un maņas. Ar bērniem šeit strādā vairākas mammas, kuras ieguvušas sertifikātus Montessori pedagoģijas pamatos. Arī Aija Kvēpiņa piedalās dažādās apmācībās un kursos, nemitīgi pilnveidojot zināšanas un prasmes darbā ar bērniem. Var tikai apbrīnot Aijas uzņēmību un enerģiju, ar kādu viņa katru dienu velta sevi rūpēm par biedrības bērniem, bet Aija skaidro, ka motivācija un enerģijas avots ir viņas mazdēls Kaspars. Mēs vedām pie daktera. Un es saku, kad bērns netur galviņu. Viņa teica, nu, parasti zēni ir slinki, gan jau būs labi. Bet es redzu, uz labo pusīti tur, kā galviņu uz kreiso pusīti, tā viņam krīt nos. Es saku, nu, nav riktīgi kaut kas. Es neiešu projām no konsultācijas, kamēr mani nenosūtīs uz Rīgu. Tā man teica, jūs tikai bērnam meklējat slimību. Es teicu, meklējam slimību, sūtiet uz Rīgu. Aizbraucām uz Rīgu, mums teica, kur jūs bijāt agrāk? Bērnam cerebrālā trieka. Tagad, pateicoties gan trim operācijām, gan regulārajiem treniņiem vecmāmas vadībā, Kaspara stāvoklis ir krietni uzlabojies. Viņš vispār nepārvietojās, vispār nestaigāja nemaz, viņš pat nerāpoja. Tagad jau esam tik tālu aizgājuši, kad mēs zem rokas iztaigājam visu, tu, protams, viņš pieķēries man pie rokas. Mēs iztaigājam pilsētu, mēs atnākam uz biedrību, prāta ziņā viņš saprot pilnīgi visu. Arī viņš darbojas, viņam patīk, viņa hobijs ir mūzika. Viņš ir liels mūzikants, viņš man spēlē uz visiem mūzikas instrumentiem. Aija Kvēpiņa ir pārliecināta, palīdzēt var ikvienam, tikai tas prasa neatlaidīgu un gadiem ilgstošu darbu.
ir tādas, nu, kas negrib nākt mammas pasīvas, ai, nekas nebūs, nekas nemainīsies. Nu, nav tā. Nu, mainās. Tikai jāstrādā katru dienu. Viens un tas pats tūkstošiem reižu ir jāsaka, lai viņš to iegaumē. Un tad viņi atceras paši. Piemēram, Kaspars no mazām dieniņām prot pateikt, viņš nerunā. Viņš prot pateikt lūdzu, viņš prot pateikt paldies. Ne jau ar vārdiem, bet viņam ir savi žesti. Viņš man pasaka paldies un lūdzu, viņš palūdz ar roku lūdzu. Tātad, saprotams, var iemācīt šos bērnus. Un, ka, teiksim, tik smagi, jebkurš, vai vienalga kāda tā diagnoze, vai tas ir autisms, vai tā cerebrālā trieka, vai tas ir Downa slimība. Nu, ir rezultāti. Ir rezultāti. Tikai ir jāstrādā. Ja neko nedarīs, protams, nebūs rezultātus. Un jāatnāk vienreiz, divreiz, trīsreiz. Ai, man negribas nekā nav, es jau neredzu izmaiņas. Nu, nebūs pat vienu, divām, trim reizēm jāstrādā gadiem, regulāri, katru dienu. Abrīnas vērts ir fakts, ka Aija šādi strādā ne ar vienu bērnu, bet ar daudziem. Viņai pietiek uzmanības un laika ikvienam biedrības bērnam. Ir tādi brīži ļoti, ļoti bieži un liekas, ka viss ir līdz kaklam, es vairāk negribu. Nu, ir arī, tas varētu teikt, tā morālā izdegšana. Ir ļoti, un diezgan bieži tādi mirkļi ir. Bet man smējas, man labs vīrs, viņš man pērk kilogramiem konfekšu. Kaut kad saka, ka nav labi ēst konfektes daudz, bet es domāju, ka man tās konfektes to enerģiju dot. Tiem cilvēkiem, kuriem ir tuvinieki ar īpašām vajadzībām, Aija novēl nekad nepadoties, uzsvarot, ka rezultātu var panākt tikai ar regulāru un neatlaidīgu darbu. Sandra Paigļkāne, Jāzbas Brēncis, Vidustaugavas televīzija.